Balsošana Igaunijas parlamenta vēlēšanās nu pat ir noslēgusies, sākas balsu skaitīšana un rezultātu gaidīšana. Esam jau ziņojuši prognozes uzvaru sola pašreizējās premjerministres Kajas Kallases vadītajai liberālajai reformu partijai. Tai seko opozīcijā esošā konservatīvā tautas partija jeb ekre. Priekšvēlēšana aptaujas dati liecina, ka kopumā Igaunijas parlamentā varētu iekļūt 6 no 9 vēlēšanās pieteiktajām partijām. Esam sazinājušies ar Oditu Krenbergu, kur atrodas Tallinā. Sveika, Odita, kāds ir noskaņojums Tallinā? Jā, sveika, Laura un skatītāji. Nu, gaisotne šeit ir tāda gaidu pilna, protams, par to, vai valdošajai reformu partijai izdosies šajās vēlēšanās uzvarēt. Jāsaka, ka priekšvēlēšanu prognozes būtībā visas liecināja, ka jā, Kaja Kallas un viņas vadītā reformu partija uzvarēs šajās vēlēšanās, taču nav īsti skaidrs, ko varētu nest pēdējo dienu ļoti, ļoti aktīvā kampaņošana, jo daudzi konkurenti izmantoja šo pēdējo brīdi vēl pirms pašām vēlēšanām, arī šodien vēl, lai uzrunātu vēlētājus un mēģinātu tos savā pusē tomēr nosliegt un šādā veidā, kā mums daži no kampaņas rīkotājiem teica, viņi cer pat vienas dienas laikā, šīs pēdējās dienas laikā vēl pat vairākiem procentiem palielināt savu atbalstītāju skaitu. Laura? Odita, bet kāds arguments vēlētāji ir ņēmuši vērā izvēloties par ko balsot? Nu, tas lielā mērā ir līdzīgi kā Latvijā, jo ņemot vērā tomēr Krievijas sākto karu Ukrainā, šis fons, uz kuru notiek vēlēšanas, ļoti ir aktualizējis drošības tematu. Un, protams, kā vienmēr, arī ļoti aktuāls ir labklājības temats un piedāvājuma labklājības jomā. Tomēr, aprunājoties ar vēlētājiem, mums radās iespējas, ka ļoti, ļoti daudzi no viņiem tomēr izvēlas tādu stabilitāti, prognozējumību un lūk populārākās atbildes, ko mēs saņēmām no vēlētājiem, lūdzu video. I choose the one who is able to Izvēlējos kādu, kurš ir spējīgs brīvi justies kopā ar Eiropas līderiem un kas ir spējīgs stāvēt par Igaunijas neatkarību un būt ar pasaules valstu vadītājiem vienā līmenī. Man patīk viņu finanšu politika, tāda mazāk saraustīta, pārēja soli un soli, bet kāda jēga no tā? Uz lietām jāskatās realistiski. Lai mierīgas debesis būtu virs galvas, to gribētos, lai karš tur ātrāk beigtos un lai tas nepaplašinātos uz jūsu un mūsu zemi. Varbūt, ka lai spētu atkal apvienot cilvēkus, jo pat nezinu, kā lai to labāk pasaku, ir ļoti liela sašķeltība starp cilvēkiem, Igaunijā pat labam. Nu, lai saglabā krievu skolas. Kāpēc? Katrai nācijai ir jābūt savai skolai. Kāpēc tā? Ja tā ir mana dzimtā valoda, tad taču man kaut kur ir jāmācās. Ja runā par to, kā vēlēšanas bija organizētas, tad jāpiemin, ka arī Latvijas vēlēšana rīkotāji šeit ir pieredzes apmaiņā un atzinīgi vērtē Igauņu valsts pārvaldes spēju elastīgi atrast dažādus risinājumus, pielāgoties vēlētāju ērtībām, ko būtu vērts pārņemt arī Latvijā. Valsts iet pie sabiedrības un saka, mēs vēlamies, ka jūs vēlat, kur mums vajadzētu būt, lai būtu visētāk. Tātad šeit ir iepirkšanās centros, tur, kur mēs droši braucam un iepērkamies. Ir tie mobīlie arī vēlēšana centri, kas tāda kontēneri ļoti labi, brīnišķīgi iekārtot, teiksim, pie tirgus vai daudz dzīvokļu namu pagalmos. Tad arī mēs bijām pirtī, publiskajā pirtī, kur, protams, daudz cilvēku iet uz pirti, un arī tas ir daļa no tā. Tad, protams, sporta zāles un skolas, bet, manuprāt, tas padomāts par to ir ļoti, kur vēlētājiem ir visērtāk. Jā, tāds skatījums no Latvijas puses, bet šeit Igauņu tauta savu izvēli šajās vēlēšanās ir izdarījusi un nu pat tagad jau sāksies rezultātu gaidīšana gan pie televizoriem, gan, protams, arī partiju birojos vai arī šeit Tallinas viesnīcās restorānos un, kas zin, varbūt jau
Kaut kādu uz rīta pusi mēs uzzināsim, kas tad būs tas 101 jaunais deputāts, kas šajā te namā, Igaunijas parlamenta namā, ja Brīgikogu turpmākos 4 gadus būs ieguvuši mandātus. Laura? Paldies, Audīte. Tātad balsu skaitīšana turpinās. Gaidīsim ziņas, kādu izvēli izdarījusi.